Jēzus saka: "To es jums pavēlu, lai jūs cits citu mīlētu." Bet mīlestības uz šīs zemes trūkst. Tā trūkst gan pieaugušajiem, gan bērniem. Raidījums Mīlestības terapija ir saruna par sevi, dzīvi un mīlestību. Raidījumu vada kristīgi psihologi Ina Grasmana, Līga Rutule un Marks Jermaks. Labvakar! Labvakar, mīļa radio klausītāji! Labvakar! Šovakar atkal esam ar jums kopā, kristīgu psihologu komanda, un runāsim par tēmu, vai tu proti iedod bērnam nedalītu uzmanību, vai tu zini, kas tas ir? Tā es sākumā vēlētos padalīties ar savu pieredzi no skolas psihologa prakses. Man šķiet, ka šīs jautājums skolā vispār ir pats svarīgākais psihologa darbā, vismaz tā, kā es to redzu, jo visbiežāk nāk skolotāji vai bērnu vecāki ar sūdzību, ka bērns ir nemierīgs, ka viņš ir nepaklausīgs, ka viņš ir kašķīgs. Nu, viss tas tradicionāls grūtību komplekts, un satiekot gandrīz vai katru no šiem bērniem, atklājas tas, ka viņu ārstē nedalīta uzmanība. To es esmu piedzīvojis, tas darbojas vienkārši kā tāds brīnuma instruments, un daudzos gadījumos ir jābrīnas, ka tāds bērns, par kuru sūdzās, ka viņš ir destruktīvs, ka viņš nedisciplinēts, ka viņš ir izklaidīgs, manā kabinetā ir vienkārši bērns ar saviem talantiem, ar savām interesēm, ar savām sāpēm, ar saviem priekiem. Un daudz var runāt par to, kādas tehnikas mēs lietojam, kādas metodes, bet galvenais instruments, kas maina cilvēku, kas maina bērnu īpaši, tā ir nedalīta uzmanība. Un man nāk prātā uzreiz vairākas liecības par tādiem zēniem, viens no viņiem ir no tādas sociāla riska ģimenes, un skola uzvedās, uzvedība ir hiperaktivitātes pazīmes, tāda disklaidīgs, nekoncentrējas vai impulsu kontrole un tā tālāk, un tiešām rāda lielas grūtības saviem klases biedriem, skolotājiem un sev pašam, bet kontaktējoties ar viņu spēlē, tādā sirsnīgā sarunā, strādājot ar zīmējumiem, ar krāsām, ar plastilīnu, ar smilšu terapijas elementiem, kad bērns veido stāstus kaut kādus un izdomā pēc tam, un mēs pārunājam šos stāstus, viņš pilnībā izmainās, viņš nomierinās. Kāpēc? Jo viņš iegūst to, kā viņam trūkst. Jo tad, kad mēs skatāmies, kas notiek ģimenē, pat nevis par objektīviem apstākļiem, kas tur tiešām notiek, bet par to, kā bērns izjūta to, kas notiek ģimenē, tad parasti viņš ir apdalīts ar to uzmanību. Un pēc tam, parunājot situāciju ar vecākiem, viņi ļoti bieži saka, ka viņam jau daudz uzmanības tiek piešķirts. Viņam ir daudz uzmanības, un viņa pat ar tāda sašutumā reizēm iebilst pret manām kaut kādām rekomendācijām, bet pārbaudot, kas tā ir par uzmanību, šī zēna gadījumā uzmanība viņam tiek sniegta tad, kad viņam spiež taisīt mājas darbus. Ja? Un tad viņš slinko, mamma bļauj un viņam liek un viņam atgādina. Un tā viņam paiet viens vakars, otrs, trešais. Un, protams, ka attiecības šāda komunikācija sagrauj un tas abām pusēm ir sāpīgi, bet vecāks dzīvo pārliecība, ka viņš daudz uzmanības piešķir bērnam. Jā, tā ir uzmanība, bet tā nav nedalīta uzmanība tādā izpratnē, kāda tas ir vajadzīgs bērnam. Tātad bērni ir ļoti dažādi un saskaros ar lielu daudzveidību raksturos un grūtības, bet vienīgais, kas nostrādā vienmēr, tā ir šī nedalīta uzmanība. Kad mēs vienkārši paņēmam tās figūriņas, paņēmam to smilšu kasti un tas bērns izveido kaut kādu stāstu un viņš izfantazē, kas tur notiek, tas vienmēr ir stāsts par viņu. Un viņš ar to atveras, viņš runā par savām ilgām, par savām jūtām, ko viņš tiešā veidā neprot izteikt, bet viņš to dara. Viņš iegūst klausītāju, kurš klausās, kurš pieņem, kurš interesējas tiešām par to, kas notiek, un tas pats par sevi bērnu ārstē.
Un vislabākajā gadījumā ir tad, kad bērns spēja to iegūt mājās. Bet, protams, nu, tas nav viegli un mums kā vecākiem varbūt tas tiešām ir jāiemācās. Nozīmē iedot nedalītu uzmanību bērnam. Visiem tik zināma lieta, jebkurš vecāks noteikti žin šo maģisko vārdu kombināciju nedalītu uzmanību bērnam. Pirmkārt, es gribētu uzlikt tādu akcentu, kad nedalītas uzmanības pamats ir emocionāli tūs attiecības ar bērnu. Tas attiecības ar bērnu ir pats galvenais, vienalga, ko jūs darat kopā ar savu bērnu, vai jūs spēlējaties, runājaties, daudzaties vai audzinat viņu. Jūsu bērnam ir jāsajūt, cik ļoti jūs viņu mīlat, cik daudz viņš jums nozīmē, kad jūs esat par viņu, vienalga, ko viņš ir izdarījis, jūs esat viņa pusē. Un šādas attiecības, kuru pamatā ir šāds emocionāls kontakts, kas nodod šādu vēsti, ir šī nedalītā uzmanība. Un viņa izpaužās tajā, kad tu cieni savu bērnu, esi gatavs uzklausīt viņa viedokli, ka tu demonstrē viņam, ka tev interesē tas, ko viņš runā, ka tev ir svarīgi viņa stāsti, viņa notikumi, ka tu tajā brīdī, kad bērns lūdz tev palīdzību, ka tu atrodi tam laiku, pārtrauc savus 100 darbus un klausies viņā un palīdzi viņam atrast risinājumu šai situācijai. Padalīšos arī ar tādiem vairākiem veidiem, nu, kā tad ir būtu iespējams bērnam sniegt šo nedalīto uzmanību. Pirmkārt, uzsākot sarunu ar bērnu, ar savu bērnu pieskaries viņam, uzliec roku uz pleca vai paņem viņa roku, sniedz viņam tādu sajūtu, ka viņš ir mīlēts ar šo pieskārienu, ka tu esi gatavs viņam pievērsties, vedo acu kontaktu. Ja tavs bērns ir vēl maziņš un iedomājies, cik garš esi tu, tad nolaidies viņa acu līmenī šīs sarunas laikā. Tad, kad tu gribi tā kā uzsākt kaut ko ar savu bērnu vai, piemēram, ir kaut kas noticis, nu, viņš ir kaut ko izdarījis, tad pirmkārt viņam jautā, pastāsti, kas ir noticis ar tādu iejūtīgu un patiesu interesi, nevis pārmet uzreiz vai lasi gudras lekcijas par to, cik slikti ir bijis tā rīkoties un ka vispār tas ir bijis neprātīgi vai muļķīgi. Saproti savu bērnu jūtas, jautā viņam, kā tu jūties skolā, kad neviens ar tevi nedraudzējās, kas ar tevi notika. Un tajā brīdī, kad bērns pie tevis pienāk kādreiz un tu esi aizņemts un viņš saka, mammu, man vajag ar tevi parunāt, tad atrodi šo laiku, pārtrauc savu darbu un saka, jā, es tevī klausos. Jo reizēm šī saruna ar bērnu ir tikai dažas minūtes. Tu vari iedot savam bērnam nedalītu uzmanību, runājot par viņam aktuālām tēmām, par viņu mīļākajiem supervaroņiem, viņu iemīļoto multeni, par viņa draugiem. Izrāda patiesu interesi, jo tā ir visa tava bērna pasaule. Tas ir tas, ar ko viņš varbūt šobrīd dzīvo, kas viņu iepriecina, kas viņu iedvesmo. Tu vari iedot nedalīt uzmanību arī spēlējoties kopā ar savu bērnu, jo spēle ir tā valoda, ko bērns saprot, tā ir bērnu valoda, tas ir rotaļīgums, tas ir prieks, iedvesma.
Dažkārt man vecāki dalās, ka viņi nemāk spēlēties, ka tas viņus garlaiko. Un tad es aicinu vecākus meklēt tādas spēles, kas tev pašu iepriecina. Jo spēlēties tikai tāpēc, ka tā ir pareizi darīt, diez vai tu sasniegs kādus labus mērķus. Svarīgi ir atrast kaut ko, kas aizrauj arī tevi kā vecāku. Varbūt, kad tev ļoti patīk tādas spēles, kur var kustēties, varbūt tā ir kāda sporta spēle, vai varbūt tieši otrādāk tev ļoti uzrunā tādas spēles, kas ir saistītas ar pieskārienu, un tad tu vari veidot kaut kādas tādas ķermeniskākas rotaļas, piemēram, bērns aizver acis, ja tas ir mazāks bērniņš, un tu viņam pieskaries ar vates gabaliņu, un viņš nosauc, kurā vietā tu viņam pieskaries. Ja tas ir jau tāds lielāks bērns, tad tu vari spēlēt dažādas tādas plaukstiņu spēles, kur atkal ir šis pieskāriens. Tu vari, dodot šo nedalīto uzmanību, arī attīstīt tādas lietas, kas varbūt tavā bērnā pietrūkst. Piemēram, ja tev ir grūti disciplinēt savu bērnu, un vai arī tu disciplinējot izmanto tikai runāšanu, tad spēlējot ar bērnu tādas spēles, kur ir ļoti skaidri noteikumi un ļoti skaidra struktūra, tu viņā attīstīsi tādu spēju pakļauties taviem norādījumiem. Tā var būt, piemēram, tāda spēle, ko mēs visi noteikti zinām, kur bērns nostājās vienā telpas galā un tu nostājies otrā, un viņš drīkst iet tikai uz priekšu, tad, kad tu viņam to atļauj, un tad, kad tu saki stop, viņam ir jāapstājās. Vai varbūt, kad tev ir sajūta, ka šobrīd bērns no tevis ir emocionāli attālinājies un viņš sāk izvairīties no jūsu tāda fiziskā kontakta, tad tu vari izvēlēties tādas rotaļas, kas ir saistītas ar pieskārienu. Ar maziem bērniem tā var būt arī kāda roku krēmošana vai spēlēt kādas slidenās rokas, kur viņš var mēģināt izrauties. Ar lielāku tā būs manas pieminētā jau šī tādas plaukstu rotaļas, kur ir tādi jautrības elementi. Varbūt, ja tavs bērns šobrīd ir pārlieku kautrīgs, tad veids, kā tu viņam var palīdzēt un sniegt nedalītu uzmanību, ir spēlēt tādas spēles, kur ir vienmēr tāds mazliet izaicināja moments, kur bērnam kaut kas ir jāpārvar. Atrodi tos veidus, kas ir tavi. Varbūt, ka tev ir tuva kustība, tad tu vari spēlēt tāda veida rotaļas, kur, piemēram, tu lūdz bērnam atnāc pie manis kā kustīgais skapis, vai atnāc pie manis kā dusmīgais vērsis. Un tajā visā būs ļoti daudz tādi prieka un azarta, un tiešām pētījumos ir pierādījies, kad nekas nav svarīgāks priekš vecāka kā šīs bērnu mirdzošās acis, un katru reizi, kad tu ar bērnu kopā darīsi kaut ko, ja tu saņemsi no viņa pretī šī mirdzošās acis, tad tas jau būs tāds apstiprinājums un spēks un resurss atkal nākošreiz iet kopā ar savu bērnu, spēlēties ar viņu vai vienkārši runāties. Ļoti svarīgs nedalītas uzmanības veids ir arī ļoti apzināti savā ikdienas ritmā ieviest tādus brīžus, kad tu runā ar savu bērnu. Vai nu tā ir tava vakara saruna pirms gulētiešanas, vai varbūt, ka tu vari iet kopā reizi nedēļā ar bērnu pastaigā, vai tā ir kāda jūsu kopīgā tējas vai sulas dzeršana. Kad tu esi ar viņu, tu viņam pieskaries, tu viņā klausies, tu uz viņu skaties. Reiz arī man kāds puisīts dalījās, kad viņam ļoti nepatīk braukt ar mašīnu garus gabalus, jo viņš teica, tas ir vienkārši garlaicīgākais notikums, kas viņu var piemeklēt. Un mēs kopīgi ar viņu runājām par šo jautājumu, jo viņam atkal bija priekšā tāds garš brauciens uz citu pilsētu. Un mēs runājām par to, ka arī mašīnā var spēlēt kādas spēles. Viņš teica, dažas mēs tur paspēlējam burtu spēles vai vēl kaut ko. Viņš saka, bet tās man ātri apnīk un viss jau izspēlētas. Un tad šai mūsu sarunā piedzima ļoti interesanta ideja, ka viņš, braucot ar mammu mašīnā, varētu spēlēt iepazīšanas spēli.
Un viņš pats izdomāja, kas tad būtu tas, ko viņš gribētu, lai viņa mamma pastāsta par savu bērnību. Viņš, piemēram, ļoti gribēja uzzināt, vai viņa mamma kādreiz ir bijusi iemīlējusies bērnībā, vai viņa, par ko viņa mamma kautrējās, kad viņu bija maza. Un tādus ļoti dažādus jautājumus. Un iedomājieties, cik viņiem bija brīnišķīgs brauciens, kur viņš varēja dzirdēt, kā viņa mamma ir pārvarējusi kādas grūtības bērnībā, un pretī arī mamma viņam pajautāja tieši tos pašus jautājumus, un viņš arī viņai varēja izstāstīt. Un arī šis bija veids, kā mamma viņam sniedz nedalītu uzmanību. Esiet radoši šajā procesā un atļaujiet sev ieiet tādā rotaļīgumā. Labi, gribas pajautāt, ar ko tad varētu sākt tāds vecāks, kuram šī nedalītas uzmanības sniegšana ir izaicinājums. Viņš noklausījies mūsu raidījumu un tā izdomājas, ka varētu pamēģināt. Tad ko varētu ieteikt, varbūt vienu, divus soļus, ar ko būtu vienkāršāk sākt? Vispirms jau būtu svarīgi veidot paradumu. Nu, mums ir pilnīgi skaidrs, ka bērniem ir jāpēda pusdienas, vakariņas. Un mēs atvēlam laiku, lai nu, sagatavotu ēdienu, uzklātu uz galdu un pabarotu. Tas mums ir pilnīgi skaidrs. Bet tas, ka bērnu dvēselē vajag paēst un ir vajadzīgs laiks un izveidot paradumu vienkārši kurā brīdī, kas tas būs par laiku, kad es veltīšu 15 minūtes, tas būs ļoti labi, 20 minūtes, brīnišķīgi, tikai un vienīgi savam bērnam. Ja ir vairāki bērni un daudzi bērni, tad kā es izplānošu šo laiku, kā es katru dienu katram došu vai reiz nedēļā piederēs viens laiks katram bērnam, tad atbrīvot laiku un veidot paradumu, vienkārši izmantot šo laiku tā. Un pēc tam ir jau jautājums, kā. Jā, ļoti svarīgi varbūt priekš sevis nu, tā kā uztvert to kā tādu iespēju pamēģināt dažādas lietas, ka tas ir nevis tāds smags pienākums, kas man tādā savā aizņemtajā ikdienā tagad atkal ir jādara un jādara, bet nē, tā ir tāda iespēja izmēģināt varbūt kaut kādas tādas lietas, ko es neesmu darījis jau kopš savas bērnības, ļauties tādai tā kā spēlei, apskatīties kādas labas idejas internetā, ir ļoti daudz brīnišķīgu resursu terraspēlē, kur tiešām var pasmelt, nu kā tad varētu vēl bez tās tikai sarunāšanas, kā tad es varētu spēlēties? Jūs apgalvojat, ka pietiek tikai ar 10-15 minūtēm, vai tas tiešām ir reāli? Jā, pietiek. Ja tu 15 minūtes dienā veltīsi savam bērnam nedalīt uzmanību, pilnīgi pietiek. Tas būs ļoti daudz. Pareiķi nedēļa, brīnišķīgi dari to. Pietiek, bērniem nevajag daudz, tad ilūzi mīts, kad vajag šausmīgi daudz, ka visu dienu vajag veltīt bērniem. Nē, bērniem, ja tu iedos 15 minūtes un pārējo laiku mācīs, viņi mums katram meklēt savu darbu, savu nodarbošanos, savu atbildību, brīnišķīgi. Bet šīs 15 minūtes ir svētas, tas ir svarīgas. Un ja vecāks saka, ka bērnam interesē tikai datorspēles. Viņš sēž telefonā, planšetē un nekas viņam vairs neinteresē. Negrib viņš ar mani spēlēties. Negrib pavadīt laiku.
Nu, šeit jau ir tāds jautājums arī par robežām. Nu, tu tomēr esi vecāks un tu nosaki to laiku, nu, cik ilgi tavs bērns sēž pie šiem mūsdienu tehnoloģijām. Un, protams, bērns, kurš visu savu brīvo laiku pavada tikai vienīgi tehnoloģiju pavadībā, viņš kaut kur ir viņās pilnīgi iestrēdis un pārņemts ar to. Nu, šeit ir jāspēr arī tādi soļi, ielikt kādu robežu un sākt pakāpeniski bērnam piedāvāt kādu cita veidu aktivitātes. Bet īstenībā es varu apgalvot, ka jebkurš bērns ilgojās pēc kopīgi jauki pavadīta laika ar savu mammu vai tēti. Viņam to nevar aizstāt neviena datorspēle. Varbūt reizēm vienkārši tie vecāku piedāvājumi ir diezgan tādi garlaicīgi. Viņš spēlē datorspēli, tu viņam saka, nu nāc padzert ar mani tēju, mēs parunāsimies. Nu tas, protams, ka tā kā nav, nevar viņam likties tik interesants, bet ja tu viņam saki, klausies, mēs ejam nakts pārgājienā šovakar, nu tas tomēr jau ir cita garša. Praktiskajā daļā es jums piedāvāšu pamēģināt vienu tādu uzdevumu ar zīmēšanu, kuru arī es ļoti daudz lietoju strādājot ar bērniem, un bērni ļoti mīl šo uzdevumu, un caur šo uzdevumu viņi saņem ļoti tādu būtisku vēsti, ka tas, ko tu zīmē, ir ļoti svarīgi, ka es esmu ar tevi, un lai jūs to paveiktu, nav vajadzīgs nekas daudz, jums ir vajadzīga vienkārši kāda A3 formāta balta lapa vai kādā citā krāsā un kāds zīmuļu komplekts vai kādi krītiņi. Un tad šo lapu jūs ar līniju sadaliet uz pusēm. Viena lapas pusē ir jūsu bērnam un otra ir tev. Un uzdevums ir tāds, kad tu centies zīmēt tieši tāpat, kā zīmē tavs bērns. Tu tā kā nokopē viņa zīmējumu, viņš zīmē savā pusē, un tu zīmē savā. Un bērni tiešām ļoti mīl šo uzdevumu, jo tas ir tāds tā kā dubultais apstiprinājums. Es zīmēju, tas priekš manis ir ļoti, nu, tāds labs process bērnam, un šeit blakus mana mamma un tētis arī uzzīmē tieši tāpat, kā es, un tas atnes ļoti daudz tāda jauki pavadīta laika un pēc tam arī saruna par to, kas tad viņam ir tapis un kā tad viņš jutās, kad es tur zīmēju tieši tāpat kā viņš. Un atkal ir tāds brīdis nedalītas uzmanības. Atradīsim sevī tukšumu, klusumu, lai dzirdētu sevi, sajustu sevi, satiktu Dievu sevī. Es jūs aicināšu kādā dziļākā lūkšanā sarunā ar sevi un Dievu sevī. Atver savu sirdi, atver to Tēvam. Atver Tēvam, kurš grib runāt tevī, uz tevi. Un palīdzim Tēvam nonākt pie šī mazā bērniņa sevī, kas esi tu. Tu arī kādreiz biji mazs bērniņš. Varbūt tev pašam pietrūk ļoti nedalīt uzmanību. Atveries tā, lai debesu Tēvs varētu nonākt pie šī mazā bērniņa tevī.
ļauj viņam apskaut un saņemt šo nedalīto uzmanību, tēva nedalīto uzmanību. Ļauj tēvam pieskarties šim mazajam bērniņam tevī. Varbūt ir kādi vārdi, ko tēvs saka. Klausies tajos. Varbūt ir kaut kas, ko šis mazais bērniņš tevī grib saņemt. Ļauj viņam to saņemt. Arī šis mazais tevī ir ļoti svarīgs. Dievam svarīgs. Man svarīgs un tev pašam svarīgs. Ļauj debesu gaismai, kā mircošai mīlestības piepildītai sedziņai apņemt šo mazo. Skaties uz viņu. Varbūt tev pašam piedzimst kāda rotaļa tieši ar šo mazo bērniņu sevī. Un es lūdzos tēvs, ka tu svētī visus šos bērnus, kas šobrīd ir tavā priekšā. Tu esi teicis, laidiet bērniņus pie manī. Mēs laižam. Uzliet savus ceturtās rokas šiem mazajiem bērniņiem. Caur savām izlietajām asinīm dziedini viņus. Atbrīvo no katru ļaunuma, no ievainojumiem un nabadzības. No jebkādas vārdarbības un smagām jūtām. Samīļo katru apstiprini būtības dziļumos un svētī katra cilvēka ceļu, kurš ir sācis meklēt šo mazo bērnu pats sevī. Tas ir pieaugšanas ceļš, tas ir attīstības ceļš, tas ir par sevi uzņemšanās atbildību ceļš. Svētī tev uz katru šo ceļu, par savu svēto garu, savu svaidījumu. Svētī arī mūsu bērnus un mūsu attiecības savstarpējās. Ka mūsu bērni arī satiekas ar šiem mazajiem bērniņiem mūsos. Un dod žēlastību ļauties šai savstarpējai terapijai. Attiecību iekšējās dziedināšanas ceļam. Svētī tēvs mūsu šajā ceļā. Svētī mūsu ģimeni. Svētī mūsu namu. Lai tas pielīst ar prieku, ar mieru, ar piepildījumu. Tu visu mēs lūdzam Dieva tēva, dēla un svētā gara vārdā. Amen. Jūs klausījāties raidījumu Mīlestības terapija. Raidījuma autori ir Mīlestības mājas komanda Kristīgi psihologi. Lasi par mums vairāk mīlestības māja.lv.